Te ir baigais siltums. Aizdomīgs. Mēs atbraucām pie Zaķa. Ja? Pie Zaķa ciemos. Mēs esam. Pie kāda Zaķa? Pie Zaķa. Pie melnā Zaķa. Tas nav tie, kuri Arundelē? Šeit ir upe. Un šeit ir zaķis. Nē, zaķis ir uz to pusi. Eku tur ir. Nē. Eku tur ir. Oh, come on! Pagriez kameru otrā desu un redzēju zaķi. Lūk tā, redzi, un tur ir zaķis. Nu, zaķis un tur ir zaķis. Zaķis. Zaķis, zaķis. Re, kur ir pirmais no kreisās puses ir zaķis, otrais. Tas ir kaut kāds bebris. Tur tālāk atkal ir zaķi, bet pa vidu. Kas tas tāds ir? Dāmas un kungi, tas nav zaķis. Pilnīgs bezvēlis, man tik ļoti patīk. Es jums arī gaidu. Ja viņš jau izskatās paēdzi. Vairākas viņi tur ir. Kurš tagad, bet projām tur nebūtu kurš esi? Šeit jauna terasīte uzbūvēta ir. Pāri upē. Ja godīgi, jā, šis viss, kas virs galvas. Kāpēc tu to stāsti? Tāpēc, ka mums tik kādreiz patikās braukt, bet mēs kādu laiku neesam bijuši, ne? Ļoti! Gads! Noteikti. Parasti pavasaros, ka nāk pavasaros, mēs vienmēr atbraucam uz Arundelu. Ēdīšu sieru. Ēdīšu siltu sieru? Ēdīšu siltu sieru. Da, vai? Labi aptīt. Vai es ēdīšu ko burkāniņš? Burkāniņš. Ir burkāniņš, ne? Es galvās, ka šis viss notiek. Upe krastā. Kurā ir? Zivs. Pusdienu turpinājumā mums ir pastarēt ezers ar 1001 putnu. Jā. Jā. Es nezinu, cik tad dažādi putni ir? Nav, vai daudz dažādi, bet 1001. Daudz mākā, daudz viņi ir. Jā. Kājas visādi, tipa. Nu ne, tipa kāja, tipveida kājas. Lai kuri atpūšās visi putni. Jau. Nu. Tieši tā. Paigi. Man nav ko es ko teikt vienkārši. Kad visi saužojās. Kad tik daudz putni, man vislabāk paklusē vienkārši. Tur augšā, re, kur redzam, Arundeles pils ir. Teiksim, pils fragments, re, kur augšā ir. Mēs iesim apkārt ezeram, iespējams. Redzu, onkulis iet kalnā, piemēram. Un āja viņam seko līdzi. Jā. Tāds ir tā kā Horvātija, tur ir bitī ezeri. Jā, tā kā pie Plitvicas ezeriem. Pa kalnu,
Jā, ritīgi. Un te var rekur ezeriņam apiet apkārt Arundelē. Šeit vienīgais, es neredzu, ka šeit būtu kaut kādas zīves iekšā, bet nu, es skatos, te var iziriet laiviņas. Un tāds, es nezinu, laikam pusmetru maksimums dziļums te ir. Caurspīdīgs ūdens, bez zīvīm, tūkstots putni. Kāp laivā ar neko, ko braukt uz riņķi, forši, kad vai. Un te ir riktīgi silts, tādā aizvējā liekas, ka var. Nu, tā kā dabūt kaut kādu šo te tonālo. Arī. Nu, mēs iesim augšā kalnā. Domā, kā vasara, ne? Teicāji. Nelieta tādi, ka mēs nekur ejam, un visu laiku domājam, nu, paiesim tagad līdz tam kokam vai līdz tam līkumam. Mēs tā ejam jau, zini, cik ilgi? Mēs ejam ļoti ilgi. Raukšā ir pils siluets, es nezinu, vai var redzēt kamerā. Bet tā, laikam, Darundels pils, pats tornis, vai kas tas ir? Nē, nē. Eku vārtiņi, es vārtiņiem aizvirsim. Un viss. Nu, atnācā mums paša ezera gala. Tika saprat, re? Tur ezers. Mm. Šeit vairs nav. Viss. Nav ezers vairāk. Nav. Bet mēs izdomājam, ka mēs varējām apiet ezeru un iet pa otru pusi, tur pa, nu, pa, nu, kas tā ir pa pusi? Kur saule neiespīda? Ēnas pusi. Pa ēnas pusi, pareizi. Bet mēs iesam apakaļ pa saulēno pusi, pa to taciņu, kur mēs nācām. Jā, mēs tagad, jā, redzējām, kur ir ezera gals. O tā, ejam apakaļ? Ejam apakaļ. Ejam apakaļ. Nu un vēl neliela maza ekstriņa, pati Arundele. Pašas Arundeles centrs, tilts Arundelē. No. Un ar skatu uz pili. Mēs aizviesim nopēc saldējumu. Jā, tieši tāpēc mēs te arī nolikāmies. Saldējuma sezona atklāta. Ko tas ir? Jā. So good. Kurš datums? Februārs. Starp citu šodien Guntiņai dzimšanas diena. 25. Februārs. Viļa māsiņa, daudz laimes tev dzimšanas dienā. Cik smags laiks tev ir. Sūču šo saulīti tev.